Re, viss ēters ir te! Ukrainā Luhanskas apgabalā sīvākās kaujas ir Severodoneckā. Smagas apšaudes arī netālu Lisičanskā un tās apkaimē. Plaša organizēta evakuācija no turienes nav iespējama, jo bieži Krievijas armija iepriekš izziņotu evakuāciju mērtiecīgi apšauda. Iespējams evakuēties vien nelielām cilvēku grupām, cerot nenokļūt apšaudēs. Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Ukrainā pieredz brīvprātīgo darbu Lisičanskā. Uz frontes zonu kopā ar brīvprātīgajiem, kas ved palīdzību un glābi cilvēkus devās Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Ukrainas austrumos Donbasā tiekamies ar Darinu un Mikolu. Abi ir daļi no grupas brīvprātīgo, kuri pēdējos mēnešos un nedēļās praktiski katru dienu, pakļaujot briesmām arī savu dzīvību, evakuē cilvēkus no pilsētām kā Lisičanska un pārupēja esošā Severodonecka. Šajā dienā abi dodas uz Luhanskas apgabala Lisičansku. Ceļi uz Lisičansku droši vien ir viena no nedrošākajiem, pat laban Ukrainā, taču ir cilvēki brīvprātīgie, kas katru dienu strādā, lai uz turieni vestu maizi, bet atpakaļ evakuētu cilvēkus. Pašā Lisičanskā ik uz soļa redzamas lādiņu un raķešu pēdas un postījumi. Pilsētā gaisā jūtama dūmu smaka. Slošna. Sīļa streļājot. Grūta tad dzīve, daudz šauj, skaļi, ļoti skaļi. Tas, ko esam šeit pārdzīvojuši, dod Dievs, lai nevienam tas nebūtu. Ierodamies pie Ļudmīlas un Jūrija. Brīvprātīgie viņiem atveduši ziņu no paziņas, kurš jau atrodas citur Ukrainā, sakaru te nav. Ziņa par tuvinieku, kurš ārstējas slimnīcā, bet pēc atveseļošanās tikšot meklētas iespējas viņam atgriezties Lisičanskā. Bet Ļudmīla un Jūrijs te vairs nevēlas palikt. Bet mēs gribam izbraukt. Sāk kļūt ļoti briesmīgi. Sprākst un sprākst. Deg. Lisičanskā brīvprātīgie dodas tālāk. Ierodas piecītas mājas, kur cilvēkiem, kam nākas dzīvot pagrabā, izdala maizi. Cik cilvēku jūs te esat? Mēs divi. Cik visā mājā? Nezinu, kādi cilvēki desmit, neskaitīju. Mēs jums atstājam šo maizi, visam pagrabam. Godīgi sadalīsiet. Ar Dievu, ar Dievu. Liels jums paldies, mīļie. Paldies vam visiem. Nieski paklonams. Paldies. Paldies, radnies. Tālumā redzams paceļamies dūmu staps no Severodoneckas puses. Nākamais pieturas punkts – Lisičanskas piepilsēta Priviļļe, pret kuru pēdējās dienās īpaši stipras Krievijas apšaudes. Tur cilvēki jau vairāk nekā 3 mēnešus atradušies kauju zonā. Priviļļe bija punkts, kur vairāk vai mazāk bija mierīgi. Bet pēdējās nedēļās sākušās ļoti spēcīgas apšaudes. Krievijas armija uzbrūk. Mūsējie turas. Pēdējās dienās veselu ielu noklāja ar fosforu un kasešu lādiņiem. Aizvakar izvedām 83 cilvēkus, bija vairāki busi, un tagad vakarā atrakstīja, ka vēl kādi 40 cilvēki gaida evakuāciju. Lisičanskas piepilsēta Priviļļe arī tiešā fronta tuvumā. Jau pa ceļam redzam slādiņu sprādzienu pēdas. Vairāki nokrituši arī ēkas apkaimē, kur desmitiem gaida evakuāciju. Kamēr cilvēki steigā tiek glābti, netālu atkal krīt lādiņi. Давайте, ныряйте быстрее.
Варушка, сюда, ныряй. Быстрее, я туда. Я с мамой. Можете, вдыхайте. Бабушка, давайте. Спасибо. Vieta, kur tikko bijām, bija Krievijas apšaudē. Droši vien apšaude turpinās joprojām. Cilvēkam, tur, kas tur atrodas, viņam nākas dzīvot tiešām briesmīgos, šausmīgos apstākļos, dzīvību apdraudošos. Taču vieprātīgajiem, kas visu laiku brauc šajien, viņus glābt, ir izdevies izglābt vēl vairākus ļaudis, un tagad viņus nogādā uz drošāku vietu. Cilvēki no Lisičanskas apkaimes nogādāti drošākā vietā, vēl joprojām šoka stāvoklī. Neko vairs nesaprotu. Apšaudes šausminošas, tas ir neizturami. Dzīvojām pietstāvinē pie slimnīcas. Gandrīz visa māja tagad sabombardēta. Mēs vienkārši glābjam savu dzīvību un viss. Paldies, ka mūs izvedāt, joprojām drebuļi. Šajā reizē brīvprātīgie zem apšaudēm izglāba 14 cilvēkus, bet no Pripiļas pagraba todien kopumā izvestu 32 cilvēki, paziņoja Luhanskas apgabala vadība. Viņus glāba arī policija. Darina un Nikola aizdītījos mēnešos šādā veidā evakuējuši jau 100 cilvēku. Precīzu skaitu viņi nezina, jo neskaita. Gīnca Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Donbasu, Ukrainā.